9,5 gadus, gandrīz tikpat cik pašai Rīta panorāmai, kura šogad svin 10 gadu jubileju, Linda Abu Meri ik rītu ar savu smaidu un vārdiem "Labrīt" ir modinājis skatītājus. Labrīt, labrīt, esiet sveicināti. Man ir cilvēki jautājuši, nu, ko tu visu laiku vari smaidīt, bet es tāda vienkārši esmu. Cilvēki ir dažādi. Ir nopietni cilvēki, ir tādi pūcīgi cilvēki, un tad ir cilvēki, kas smaida. Mums ir ļoti svarīgi, lai cilvēki varētu tiešām labā noskaņojumā sākt dienu. Mēs ielaužamies viņa mājās 6:30, tad, ja ciemiņi nāk tik agri, tad viņiem ir jābūt tādiem, kuri iepriecina, vai ne? 2023. gada 13. septembris bija viņas pēdējā darba diena Latvijas televīzijā. Šie gadi Rīta panorāmas ētrā Lindai paskrējuši nemanot. Tas ir tāds darbs, ko tu vienkārši nevari nebaudīt, jo tā aizrautība, tas drives, es gribētu teikt, visa tā atmosfēra ir absolūti enerģizējoša, elektrizējoša un uzlādējoša. Un tad, kad tu apsēdies pie šitā galda un tad, kad tev sākas raidījums, pat ja tev pirms tam nāca miegs, tev nebija pārāk labs noskaņojums, tu nebija īsti izgulējies un kaut kā vispār tāds pūcīgs, tajā brīdī, kad atskan raidījuma galviņa, tas viss pazuda un tu esi tāds labrīt! Pirms Linda metīsies jaunos izaicinājumos, beidzot viņai būs kāds brīdis atpūsties. Visvairāk Lindai pietrūks brīnišķīgo kolēģi, ar ko kopā strādāts, bet ir jau arī šis tas, kas nepietrūks. Ārprāts, piedodiet, bet man nepietrūks celšanās 4. Tiešām nepietrūks. Tas ir traks režīms šo darbu darīt, jā. Visa šī mūsu komanda, mēs esam tādi traki cilvēki, kas ceļās nakts melnumā, brauc uz darbu, kamēr cita vēl saldi guļajā. Man ir 3 modinātāji. Bija visu laiku. Uz 4, 4 un 5 minūtēm un 4 un 10 minūtēm, kas ir pats pēdējais. Un starp tām 4 un 5 minūtēm es parasti vēl paspēju aizmigt un vēl varbūt kādu sapni ieraudzīt. Rīta panorāma paliek, tikai tagad bez Lindas. Būs jaunas sejas, kas katru rītu priecēs skatītājus, bet Linda vienmēr ir un paliks mūsu īpašā Rīta kolēģe. Katra raidījuma vislielākā vērtība, visaugstākais mērs ir skatītājs. Un es esmu ļoti laimīga un esmu ļoti pateicīga mūsu skatītājiem, ka tik daudz cilvēku katru darba dienas rītu, varbūt 6:30, varbūt mazliet vēlāk, bet ieslēdz mūs, ieslēdz Rīta panorāmu un skatās mūs un ir kopā ar mums, dzīvo kopā ar mums, smējās kopā ar mums, dusmojās kopā ar mums par kaut kādām neizdarībām valstī. Paldies skatītājiem par to, ka jūs esat padarījuši mūsu raidījumu tik labu un jūs liekat mums censties un darīt un darīt un darīt. Jūs esat tas mūsu īstais dzinolis, kāpēc mēs vispār to darām. Nereti dzīvē ir svarīgākas lietas par darbu. Lindai tā ir noticis. Vēlot veiksmi Lindai jaunajos izaicinājumos, Uldis Birziņš, Raimonds Rumba, Mārtiņš Šalmis un, protams, visa Latvijas televīzija. Linda ir šeit. Linda, tu esi vislabākā, tu esi visforšākā. Čau! Nāc šurp. Asaras mums visiem birs, un tas ir pilnīgi skaidrs. Jauni izaicinājumi. Skaties mūsu. Mēs tev zvanīsim. Mēs zvanīsim. Paldies, Linda. Bet es kādas durvis aizvers, nozīmē, ka cits atvers, vai ne? Tā ir jauni izaicinājumi, un noteikti arī jūs dzīvē. Ja ir izaicinājumi, dariet to un meklējiet, piepildiet tos mērķus, un esiet kopā galvenais. Paldies. Labas brīvdienas. Labas brīvdienas. Labas brīvdienas, tā. Paldies.